Sveicināti, draugi! Šodienas video parunāsim par sēriju Vedi Slepkovu. Atkarībā no citiem video, kuras apskatu sēriju Vedi Slepkovs no ārzemēm, šajā video apskatīsim Slepkovu no Latvijas. Pirms es sāku šo video, vēlos, lai tam uzspied laika, piesako man Instagramā un, protams, abonē šo kanālu, ja to jau neesi izdarījis, tad nu sākam. Šo vīrieti sauc Kaspars Petrovs un viņš 2005. Gadā tika notiesāts uz mūža ieslodzījumu par 13 pensionāru slepkavību. Sākotnēji viņš tika vainots 38 pensionāru slepkavībā, bet izdevās pierādīt tikai 13 no tām un viņu vainoja arī 8 slepkavības mēģinājumos. Jūs noteikti jautāsiet, kā tad Petrovs paveic šīs slepkavības, tātad viņš uzdevās par Latvijas gāzes darbinieku un devās uz vecu pensionāru dzīvokļiem. Tad pie tiem klauvēja, pensionārs atverot durvis, protams, viņu ielaida iekšā, jo viņš bija jauns vīrietis, kurš bija patīkams. Kad viņš devās dzīvoklī, Petrovs savus upurus sāka žņaukt, nožņaudza tos ar tvieli, pēc tam pārmeklēja visu dzīvokli, paņēma visas vērtslietas, paņēma naudu, devās projām no dzīvokļa, aizslēdza to ciet, atslēgas izmet miskastē, un savus upurus viņš paņēma, noguldīja gultā, apsedz ar segu, un kad upuru tuvinieki, protams, ieradās dzīvoklī un ieraudzīja, ka cilvēks ir miris, kā jau es teicu, viņš tēmē tieši uz vecām pensionāriem, bieži vien neizskatījās, ka šiem cilvēkiem ir uzbrukts, jo dzīvoklī viss bija kārtībā, Petrovs vienmēr viss atstāja kārtībā, un šie upuri neizskatījās, ka tika fiziski iespaidoti. Tātad Petrovs viņus nožņauts ar dvieli, un ja uz kaklu uzliekt dvieli nožņauts, tad bieži vien uz kaklu nemaz nav redzamas nožņaukšanas pēdas, nav redzami nekādi riņķi ap kaklu. Tāda bija Petrova metode slepkavībām. Visa šī slepkavības viņš paveica Rīgā no 2000. Līdz 2003. Gadam, bet pirms tam Liepājā jau bija veicis vairākas zādzības un jau bija atradies uz notiesājumo sola par uzbrukumiem pensionāriem un to apzagšanu. Pats Petrovs saka, ka viņš savus upurus nevēlējās nogalināt, viņš vēlējās viņus tikai tā teikt piežņaukt, lai viņi zaudē samaņu un viņus apzakt. Tātad viņa motīvs slepkavībām bija zādzība. Kā jau teicu sākumā, tad viņu apsūdzēja 38 sieviešu slepkavībā, 8 slepkavības mēģinājumos un citos noziegumos, bet beigās izdevās pierādīt tikai 13 slepkavības pierādījuma trūkuma dēļ, un par to Petrovam piesprieda mūža ieslodzījumu. Tagad viņš atrodas Daugavpils cietumā un atrodas, tā teikt, mūža ieslodzījuma kamerā, kas ir izolētāka par pārējām. Kopā no saviem upuriem viņš nozaga naudu un vērtslietas 18 000 latu vērtībā. Kaspars Petrovs bija dzimis 1978. Gadā un nekas neliecināja par to, ka viņš savu dzīves ceļu izvēlēsies kā sēriju Vedi Slepkova, jo viņa tēvs bija ļoti prominents ārsts un viņš nav izrādījis nekādas garīgās slimības vai citas pazīmes, kas liecinātu par to, ka viņš būtu spējīgs izdarīt šādus nežēlīgus noziegumus. Tas arī īsumā viss par šo sēriju Vedi Slepkovu, bet, protams, atstāšu zem šī video linkus, lai jūs varat par viņu vairāk palasīt, un kā jau teicu sākumā, neizmirstiet šim video uzspiest laiku, abonēt manu kanālu un piesakot man Instagramā. Un ja jūs vēlaties vēl video, kas ir saistīti par Latvijas sēriju Vedi Slepkovam vai noziedziniekiem, atstājiet zem šī video komentāru. Tad jau tiksimies nākamreiz. Atā!